Re! Viss ēters ir te! Vašingtonā notiek Pasaules bankas un Starptautiskā valūtas fonda sanāksme par globālo ekonomisko situāciju, kur viens no galvenajiem jautājumiem ir finansiālā palīdzība Ukrainai. Sanāksmē piedalās arī Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Valdis Dombrovskis. Viņš pastāstīja, ka pēc Starptautiskā valūtas fonda vērtējuma nākamgad Ukrainai būs nepieciešami 3,5 miljārdi dolāru katru mēnesi, tāpēc svarīgs ir jautājums, kā to nodrošināt. Starptautiskais valūtas fonds ir veicis novērtējumu par Ukrainas finansējumu nepieciešamību 3,5 miljārdu dolāru apmērā katru mēnesi nākošu gadu, un Eiropas Savienība šeit strādā, lai nodrošinātu no šīs summas 1,5 miljārdu eiro, un mēs strādājam ar citiem sabiedrotiem, lai nodrošinātu atlikušo summu. Par to man bija tikšanās arī ar ASV finanšu ministri Jelenas kundzi, un faktiski šeit mēs redzam iesaistamies arī citas G7 valstis un starptautiskās finanšu institūcijas.